Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzums, pat labam lietas mākoņu koncentrējušies galvenokārt Latgales dienvidos un arī Sēlijā. Un arī dienas laikā Latgalē saglabāsies pārsvarā apmācies un arī lietains laiks. Citviet starp mākoņiem uzspīdēs saule, bet dienas gaitā atsevišķi lietus mākoņi skars arī valsts rietumu un centrālo daļu vietām, iespējams arī pērkona negais. Dienā gaisa temperatūra būs robežās no 18 līdz 20-21 grādam. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums, dienas laikā mākoņu daudzums palielināsies un vakarpusē arī Rīgā ir gaidāms īslaicīgs lietus. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra 13-14, dienā tā paaugstināsies līdz 17-20 grādiem. Pareizais laiks 7 un 2 minūtes.